Re! Viss ēters ir te! Rokgrupa Pienvedēja piedzīvojumi septembra sākumā klajā laida sava albuma Nelaiks vinila platsversiju. Grupai ir arī jauni plāni, sagaidot 30 gadu jubileju 2024. gadā. Jā, un par radošajiem mērķiem šorīt saruna ar grupas mūziķiem Maris Žiga, Calds Lunde un arī Jānis Miltiņš. Mums pat labam pievienojas uz sarunu. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt un, nu, manās rokās ir šī vinila plate, Pienvedēja piedzīvojumi, Nelaiks. Viņš ir rakstīts, šis albums ir veltīts tieši tev. Nu, tātad es pieļauju, ka mums paldies. Paldies. Bet, kā jūs sadalīsiet? Nu, mēs vēl domājam, tā A un B puse, tur mēs tā uzmaiņām, tad mēs laikam ar Andu pa nedēļām, jā. Bet, nu, jāteic, ka pirmais tā vinila plate, saprot, bija albumam Cilvēks ar trepēm, tika izdots 2017. gadā. Tagad šis Nelaiks, kā vispār ir ar šo laiku Nelaiku vinila platēm? Šobrīd piedzīvo tādu jaunu? Jā, protams, ir pilnīgi un galīgi, mēs varam teikt, kad neliels tas tirgus, bet Latvijā viņš ir. Es domāju, ka tur labāk varētu Mikrek pastāstīt, Guntars Račs, viņi to sēriju uzsāka, bet ir gandrīz, manuprāt, katrai grupai. Manuprāt, gandrīz katrai grupai Latvijā ir vinils izdots. Arī tādi, kas spēlē tur punk roku un džess ļoti nopietni strādā pie tā, tā kā ir tā vinila ēra Latvijā, līdz Latvijai viņa ir atnākusi. Pasaulē viņa ir jau labu laiku un ļoti veiksmīgi. Kāds ir šis jūsu Nelaiks? Kādas ir tās dziesmas? Tādi jautājumi man nebija Es domāju, ka ļoti kvalitatīvs Nelaiks. Tas gan. Tu tur varētu pieklīt. Skaists Nelaiks. Kaut kādā ziņā Nelaiks. Nelaiks nevienmēr nozīmē, ka tiešām ir Nelaiks. Jā, viņš var nozīmēt arī daudz dziļāks. Daudz dziļākas domas un idejas mēs varētu meklēt tanie visā, jo tik tiešām nosaukums ir no seniem laikiem. Tā saucās mūsu pirmā viena no demo kasetes, un tāpēc mēs arī gribējām ļoti atdot šo godu tam laikam. Varbūt tas ir bijis drīzāk tāds nelaiks. Šis varētu būt drīzāk ne laiks un tā kā, nu, grūti spriest. Visādi varēja paspēlēties, bet palikām pie nelaika. Bet noteikti skaists laiks būs 30. septembrī, kad grupai, nu, par godu šim, ka ir izdodas šī vinila plate, ir gaidāms arī koncerts Rīgā. Aldi, varbūt pastāstiet, kas tajā koncertā tad būs gaidāms? Ko tu, Aldi, spēlēs koncertā? Spēlēšu šādas skaists mūsu dziesmas, gan jaunas, gan vecas. Un būs arī dziesmas no albuma Nelaiks, protams, tāpēc, ka jānosvin ir tas vinila izdošanas brīdis. Un mēs to esam noplānojuši nosvinēt šādā veidā koncertā 30. septembrī. Pirmās 50 vinila plates ir numurētas. Tās ir speciāli kolekcionāriem. Šī gan nav. Šī ir no mūsu privātās krājumiem, bet tā kā tie cilvēki, kas grib ar mūsu parakstiem, arī var dabūt Mikrek mājaslapā, var... Tur var piedalīties visu informāciju. Mēs ar citu pieminējām, ka 2024. gads ir tas gads... Jubilejas gads. Jubilejas gads, jā. 30 gadu. Ir jau skaidri kaut kāda vīzija, kā te to gadu aizvadīt? Nē. Jo, diemžēl, mēs dzīvojam šobrīd diezgan satrauktā tādā laikā, kas skar mūs visus, un tik tālu plānot kaut ko ir diezgan bīstami. Diezgan bīstami, jo es abrīnoju savus kolēģis, kas plāno lielās arēnas un tā tālāk koncerts. Tuvākā pusgadā tas jau ir tālu. Tā kā ir kaut kādas idejas, jā. Mēs esam runājuši par to, bet šobrīd... Laiks tās apsvērt. Laiks ir trauksmains ļoti pasaulē. Bet kādi ir bijušie, nu, jau gandrīz 30 gadi? Kā jūs esat mainījušies? Vai jūs esat vēl ar vien tie paši džeki, kas dziedāja Jeli? Protams. Jā. Tieši tie paši džeki. Iekšēji noteikti. Iekšēji noteikti. Un mēs priecājamies, ka koncertos atnāk pie mums jaunas meitenes un paņem parakstu priekš mammas, kas nav atnākus uz koncertu. Un tas ir vispatīkamākais. Tas nozīmē, ka mūsu meitenes, kas jau tagad ir jau māmiņas un daži ir vecmāmiņi, jau tā kā atcerās mūsu un arī labprāt atnāk uz koncertiem. Ir prieks satikt tos cilvēkus, kas ir no tiem laikiem, jo viņiem ir izrauties no mājas daudz grūtāk. Mēs ceram 30. nosā abēdām bija visu sastāv. Mums arī prieks ar jums satikties šorīt. Mēs mēģināsim sadalīt to plati, bet šobrīd tad ko dzirdēsim no jums? Viskārtībā. Ko citu? Pirmdienas rītā mēs varam pajautāt. Tas ir pirmais jautājums, ko, nu, kā tev, kā brīvdienas. Viss kārtībā. Viss kārtībā, lūdzu, lai skan. Jāni. saulē mēnesis smaidā. Uz zemes vairs nav sāpju. Es pēdām pārim kāpju. Ej, viss ir kārtībā. Kad aizēji atstāji prieku un nepaņem neko lieku. Ej, viss ir kārtībā. Viss ir kārtībā un grupa Pienvedēja piedzīvojumi šorīt pie mums rīt panorāmā. 30. septembris, kad grupu, protams, būs iespēja dzirdēt arī.